tiek fiksēts. Kā vienmēr. Es nebaidos viens. Nu, tad ejam divi tā paslēgām, parunājamies. Nebaidos, bet kāpēc man būtu jābaidās to cilvēku? Ja. Jūs zināt, cik mēs ilgi meklējām? Visu arhīvu uzrakām, runājām tēreiz. Jūs esat valsts nodevējs. Jā, valsts nodevējs. Jūs sabiedrībā esat sevi jau nodevējs. Jūs tagad mani personīgi aizvainojat un arī aizvainojat Padodiet mani tiesā. Nē, došu, man nav laika ar to krāmēt. Labi, satversmi atrodiet. Neko es taču. Satversmi atrodiet. No, Roks, kas tā no? Priekšu. A? Nu, protokols būs. Paga, maksimālais sots. Maksimālais 2000. Dienas izpildes laikā. Piefiksēts un izskatīsim. Kā izskatīsiet? Šitā lieku. Jūs mums vēl stāsiet par tiem epidemioloģiskām drošības prasībām. Ja viņš ir parkos. Tik un paklausīgu vakarā, labi. Ai. Labi, jau visu brauc. Nofilmēju, ko gribēju, zini. Labi, viss es atlaižu mājās. Šodien var iebraukt atpūsties uz pirtiņām un tā tālāk. Jā. Rokungam ir iedots uzdevums atrast satversmi, kur viņš neatradīs, jo tāpēc, ka mēs viņu neatradām. Un viņas neeksistē, nav pieņemts, nav apstiprināts, un neatkarības deklarācija 4. Pants ir viņu apturējis par to pašu nepieņemto. Un tad, jaunā produkcija... Tad, kad tie mūsu tēvi rakstīs atversmi, ko viņi izdarīja? Viņi nevarēja iedomāties, ka šāds te šausmas darīsies mūsdienās.